Aizkrauklis ēdināšanas pakalpojumu uzņēmums Sijā Imiga nodrošina gan divu kafejnīcu darbību, gan izbraukuma ēdināšanu. Zalves militārā poligona dēļ domā par darbības paplašināšanu. Mēs esam ēdināši arī armiju, jā, iespējams. Ja mums nāk šāds piedāvājums, mēs to darīsim. Mēs saprotam, ka tā ir milzīga cilvēku, tāds cilvēku pieplūdums, un, protams, ka jebkuram cilvēkam ir nepieciešams jebkuri pakalpojumi, vai tā ir ēdināšana, vai tas ir, vai tā ir, nu, jebkura cita sadzīvē nepieciešamā lieta. Aizkrauklis novada pašvaldībā skaidro, ka arī citi uzņēmēji ar cerībām raugās uz topošo Zalves poligonu, jo tas būs stimuls gan biznesa attīstībai, gan autoceļu atjaunošanai. Uzlabosies esošie ceļi un gan jau tiks piebūvēti vai arī pievad ceļi būs lielāka iedzīvotāju masa, kas šeit uzturēsies, līdz ar to arī pieprasījums apkalpojošā sfērā. Esam dzirdējuši par iespējamo tiltu būvniecību no Klīdziņas uz Jaunjelgavu, kas arī mūsu novada kopējai attīstībai, kreisā krasta savienošanai ar labo krastu, jo mēs esam ar Daugavas sadalīti un pa vidu ir tikai Hesa tunelis. Uz attīstību cer ne tikai poligonu tuvumā esošās pilsētas Aizkraukle un Jēkabpils, bet arī mazie ciemati. Sunākstē šobrīd nav neviena veikala, vienīgā tirdzniecības vieta nesen slēgta, un līdz tuvākajam veikalam nākas mērot 16 km. Mazo lauku veikalu pārstāvji gan uzsver, ka šī brīža ekonomiskās situācijas dēļ vairāk jādomā, kā saglabāt esošos veikalus, tādēļ par iespējamo jaunu veikalu atvēršanu poligona tuvumā pagaidām ietur nogaidošu pozīciju. Daudzi no mūsu ciema veikaliņiem dažreiz pilda tāda sociāla funkcija, ka nu nevar ciet, ja, lai tiem iedzīvotājiem būtu, kur nopirkt to pārtiku. Bet pieaugot šiem pirktspējīgiem iedzīvotājiem, saprotams, ka varētu vērties gan viens veikals, gan divi. Mēs spēsim ātri reaģēt. Ja ir pircējs, tad veikalnieks uzreiz jau būs tur patām klāt. Daudzavā, Sunākstē un daudzos citos mazajos ciematos šobrīd nav neviena bankomāta. Zalves poligona teritorijai tuvākie bankomāti ir Viesītē, Aizkrauklē, Salā un Jēkabpilī. Savukārt Lonē ir iespēja izņemt skaidru naudu vietējā veikalā. Iespēju tik pie skaidrs naudas Zalves apkārtnes vai 10 km atdams ir diezgan labas. Un tāpēc arī šobrīd neredzam nepieciešamību, bet papildus bankomātu uzstādīšanu blakus Zalves poligonam. Arī citu banku pārstāvji pagaidām nav plānojuši paplašināt bankomātu klāstu poligona tuvumā, bet ir gatavi reaģēt, ja cilvēku plūsma kādā no ciematiem būs pietiekami liela un radīsies nepieciešamība pēc bankomāta. Gan uzņēmēji, gan iestādes uzsver, ka palielinoties rosībai Zalves poligona apkārtnē, pieaugs arī pieejamo pakalpojumu klāsts, bet pagaidām par konkrētām uzņēmējdarbības attīstības iecerēm vēl pāragri runāt. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.